Bet par to mēs runājam. Tas ir tas tajā iešana, varbūt nav tā svarīgāka tajā treniņa, ka pārgainā vairāk svarīgāks tas, tā saruna, kāds tu esi, kad tev ir grūti. Vai tad, kad tu pārvar grūtības un kas tev ir vajadzīgs, lai to darītu. Un to jāzin visai grupai, jo viņi zina, ka tam cilvēkam ir jāpalīdz, tam cilvēkam nav, viņš pats tiks galā, viņš ies lēnāk. Sportland, Be First podcast. Čau visiem, šis ir Sportland podcasts, uz kuru mēs aicinām interesantus viesus, runājam par dažādām tēmām un iedvesmojamies. Un šodien pie mums ciemos ir piedzīvojumu entuziasts, komandu veidošanas un attīstības treneris, cilvēks, kurš dodas pārgājienos un mudina to darīt arī citus, Māris Resnis. Čau, Māri, prieks tevi redzēt. Pastāsti, kāds ir tavs noskaņojums šodien, pirms mēs sākam mūsu iedvesmojošo sarunu. Čau, čau visiem. Noskaņojums ir tāds, ka interesants, jo iz intervijām sanāk bieži, bet tādā tieši sporta tēmā neesmu bijis, tā kā mazliet ir ziņkārība. Nu, tāds noskaņojums. Es atzīšos, ka arī man šis ir tāds, šī intervija, šī saruna būs tāds zinātkārs atklājums, jo parasti mēs intervējam sportistus vai arī mūziķus, tādus jaunus talantus. Un, nu, es domāju, ka saruna ar tevi arī būs kaut kas ļoti vērtīgs un arī izglītojošs. Cerams. Tā kā, Māri, nu, sāksim ar to, ka tu esi komandu veidošanas un attīstības treneris. Kā tas ir strādāt ar cilvēkiem? Jo, manuprāt, darbs ar cilvēkiem nu, nav no tiem vieglākajiem. Jo katrs ir individuāls, katram ir vajadzīga sava pieeja. Pastāsti, kāpēc tu izvēlējies darbošanos tieši šajā jomā? Jā, pilnīgi piekrītu, ka darbs ar cilvēkiem ir, man liekas, pat vissmagākais. Nu, no tādas, kā saka, stresa līmeņa, mainīgie ir pārāk daudz. Un tas ir tas, kas varbūt arī atbild uz jautājumu, kāpēc es tā kā sāku iesaistīties strādāt ar cilvēkiem, tāpēc, kad vienmēr ir jauni atklājumi un tu nekad nezini, kā būs. Un tas ir tas piedzīvojums vairāk cilvēku pasaulē, nevis varbūt dabā, kalnos vai mežā, bet tieši, ka katrs cilvēks atklājās pēkšņi savādāks. Un tas ir tas, kāpēc es droši vien vēl esmu šajā sfērā, tāpēc, ka katru reizi tu atklāji kaut ko jaunu. Un tas ir tur, var runāt, ka dopamīns vai kas tur sprākstais smadzinājis, ka ir tas apmierinājums. Un man liekas, ka tas ir tas, kas man baigi piesaisti. Un, nu jā, tur bija jautājums, kā es sāku, nu netīšām sāku. Kāpēc tu izvēlējies? Jā, kāpēc izvēlējies? Jo vienkārši ir tā, ka dzīvē sanāca tā, ka es sāku universitātes laikā darboties sabiedriskās organizācijās. Tas ir tur palīdzēt cilvēkiem un saistībā ar izglītību un apmācību. Un līdz ar to tas man ir tā ievilka, ka tas kļuva par manu ikdienas nodarbošanos vai tā kā maizes darbu. Kaut gan es sev uzskatu par brīvpieejamo treneri, frilanceri, tad šis ir tas, kas nu, diezgan kā sāk pagriez man dzīvi tā, kad es pametu savu pamatizglītību, kas ir dizainers, un sāku strādāt ar cilvēkiem. Nu, kā es sapratu, ka tur ir lieta, un ar to lietu arī ne tikai var patikt, bet nopelnīt, un līdz ar to tas kļuva gan nu, profesionāls darbs, gan arī nu, hobijs vai tas, nu, ķipa, kas man patīk. Jā. Nu, tā. Bet, Klau, kā tavā šajā nozarē ir ar garu stāvokli? Jo arī tu esi tikai cilvēks. Arī tev ir problēmas, arī tev var sāpēt galva, melnā diena. Un, piemēram, nu, pieņemsim, mums ir konsultācija man un maniem kolēģiem. Mēs atnācām pie tevis un tev ir tā diena, ja? kad tu nejūties īsti apmierināts ar dzīvi. Vai tev ir viegli pārslēgties no šīm problēmām uz pozitīvā trenera režīmu? Un vai tā ir gadījies? Jā, ļoti, ļoti labs jautājums. Tas ir tas, ko mēs mācām jauniem instruktoriem un treneriem par to, ka ir jāiemāc sev pārslēgt, jo tas tava komanda vai tava komandas biedri, kurus tu vai tavi nu, trenējamie, ja, kurus tu trenē, viņi nav vainīgi, ka tu nezina, ka kreiso kāju izkāp no gults. Un tas ir tas, kas, ko mēs arī dodoties dabā vai svedot cilvēks kalnos, sev atgādina un citiem mēģina atgādināt, kad ir tas saucamais mindsets vai prāts stāvoklis jāpārslēdz. Un tad īstenībā ir grūti, nav viegli. Nav tā, ka, ja,
īstenībā kā aktieriem, īstenībā arī, kad, nu, kā viņi saņemās, viņiem jāspēlē izrāde, šeit tu nespēlē, tur esi reāls, tu esi īsts, varbūt tu nezini, nesmaidi kā Marta Saulīte, bet nu, tu esi pozitīvs. Respektīvi, tu mēģini, nu, mēģini vai arī tāds arī beigās sanāk, ka, nu, ka tu pozitīvi atties un tu profesionāli dari savu darbu, tas ir tavs darbs. Un tu noliec visu pārējo nost, jo tas galvenais fokus ir nu, tas, kas tev jādara. Nav tās sajūtas mazliet vēlāk, bet kas ir svarīgi, manā darbā, kad es strādāju cilvēkiem, īstenībā man jāpieslēdzās grupas emocijām vai cilvēku emocijām, kas nozīmē, ka tu savējās, nu, tā kā atliec, viņas būs, kas ir svarīgi saprast, ka viņas nevar nogulināt vai, nu, tā kā, nu, ja tu būsi bēdīgs, nu, tu esi bēdīgs, nu, tur nevar, bet tu viņas mazliet atliec. Un pēc tam bēdājies mājās spilvenā, bet tas ir tas svarīgākais, jā, ka tu nepārneši šīs emocijas, jo tu kā vadītājs, nu, komandas sevišķi veidošanas treneris ļoti ietekmē komandu, ļoti ievekmē, tur tā neironas, pugļu neironu vai kas tur zinātniski, bet principā tu ļoti ietekmē, un līdz ar to tas tavs uzdevums ir, nu, ja nebūtu baigi pozitīvam, tad vismaz ne negatīvam, un tas ir, nu, tas svarīgākais arī, ko kā es teicu, mēs jauniem vadītājiem mācam, ka varbūt ir grūtajās situācijās, kamēr visi forši jau visi labi, bet tajās situācijās, kad ir piemēram grūti tur kaut ko 7. Dienu pārgājienā vai jau uz treniņš uz beigām, nu, ka tev pašam ir jāsaglābā, tur jājokojās, varbūt jāpasmaida, jāparunājās, un tad īstenībā tas negribu angliski teikt, labi pateikšu, pozitīvais mindsets, viņš pielīp. Nu, viņš it kā, viņš arī paliek jauks. Nu, it kā tev pašam ir vieglāk, jo tu, kā saka, no, ja tu esi negatīvs vai uz mīnusā, tu nekad nebūsi plusā. Tu vismaz var būt uz nuli. Nu, un tā kā labāk ir izvēlēties, nu, to prātu stāvokli nomainīt uz kaut ko foršu vai nu, biznesā, tas ir uz risinājumu. Nu, jebkura situācija jāmeklē risinājums. Nu, kad tas mindsets ir uz risinājumu vērts. Nu, tad attiecīgi arī tā arī dabona pārslēgties. Nu, kad tu zini, ka tev jāpalīdz tiem cilvēkiem, tev ir jāatbalsta viņu un jāmeklē risinājumu kopā, un tad arī vieglāk. Un kuras ir tās pozitīvās īpašības, kuras tu paņem sev no darba ar cilvēkiem? Tas ir gandarījums, tā ir enerģijas apmaiņa. Pirmkārt, nu, tu labi pateici par to enerģijas apmaiņu, noteikti tas, un tas man liekas, ka tas interesantais, kā tie cilvēki, man jau patīk tas nu, gandarījums, tu pateici tev priekšā, īstenībā, kad tu redzi, kad no tāda cilvēka, gribētu teikt, parastā, tas tev ir iespēja atklāt tam cilvēkam potenciāli, palīdzēt viņam saprast, ka viņā ir, un tad viņš izdara tos soļus. Tad viņš izdara tos soļus, un viņam pašam wow ir. Nu, kad, un tad ir tāds, nu, o jā, tāpēc es dzīvoju, tāpēc es strādāju, ka es redzu, ka tas progress notiek un notiek tie, nu, var redzēt, ka tas cilvēks mainās, ja, ja viņš bija pirms tam klus, viņš pēkšņi sāk runāt vairāk un viņam izdodas, vai tieši otrādi viņš ir klus, viņš aizgājis, nezinu, uz tur dienakti mežā viens pats palicis un tamlīdzīgi un atnāk apakaļ un tad viņam atklājās, kad jā, ka nu, kad varbūt man jāieklausās citos sevī, nu, kad ir tāds mazie soļi, bet tas šausmīgi ietekmi rada un tas ir, nu, kad tu redzi, ka tā pārmaiņa notikusi. Un tad tu domā, wow, jā, nu tāpēc es te naktis neguļu, pārdomāju programmas, jā, tur mēģinu cīnīties, jā, ar tur kā labāk uzdevumu izdomāt un tamlīdzīgi, bet tad ir, nu jā, tas ir tas, jā, nauda man nav pats galvenais dzīvē, nu, protams, svarīgi, bet, nu, tad tu redzi to un tad tu saproti, nu jā, tādēļ es te dzīvoju un cīnos. Ir bijis tā, ka tieši tie cilvēki, kuriem tu strādā šajās konsultācijās un izvilki tās pozitīvās īpašības vai to, ko viņi sevī vēl nebija atklājuši, ka viņi pēc kāda laika tev uzraksta vai piezvana un pasaka, Māri, klausies, šis bija tik labs, man tagad dzīve ir nu, pilnīgi izmainījusies. Ir gadies, jā, neslēpš, tagad domāju, latvieci ieslēdzās kaut ko, nē. Saki, kā ir, Māri, saki, kā ir. Jā, ir tā, ka cilvēki, un tas jaukākais vai trakākais, kur man pašam bail dažreiz paliek pozitīvā nozīmē, ka cilvēki nāk un pasaka, paldies, ka es kaut ko esmu teicis, bet es atgriežu to situāciju, īstenībā tajā brīdī man varbūt nebija tik daudz enerģijas vai spēku, un es tā, varbūt, nu, ne tieši strādu, nu, tā riktīgi bija strādu, bet tā vienkārši dabis kaut ko ierēcu. Tur, piemēram, viena meitene, kur uzrakstīja starptautisku projektu,
es atceros, kad viņi nāc pie manis parunāties, viņi tu kaut ko jautāja, man bija jāskrien, es, nu, bāc nevarēju veltīt viņai to laiku, ko vajadzētu, un es saku, ņem raksti vienkārši, ko tu ņemies? Nu, ņem raksti, nu, vai tu gribi iet maziņus projektiņus, vai uzreiz mauc pa lielo, nu, divas iespējas tev ir. Un viņi pēc diviem gadiem saka, paldies, tas bija baigi labais grūdienis, un es norealizēju visu veiksmīgu, es tā bāc. Kur es to cilvēku esmu pagrūdzis, bet tas, nu, tas nav tā, ka iedvesmo, jā, es tur iedvesmoju cilvēku, un es viņam ticēju, un viņam bija iedeva uz zvaigzni, un viņš gāja, ne vienkārši es skrēju, saku, bāc raksti, ko tu čakarējies, vai ne? Nu, apmēram šādi, bet, nu, Latvijā jau strādā tas, nu, ko ņemies, nu, ņem dari, nu, ko, nu, kuru problēmu, un dažreiz īstenībā baigi svarīgi arī, nu, arī man pašam vai citiem, nu, vienkārši, ka cilvēks ir gatavs darīt, bet viņam pietrūkst tas skudras spēks, kur nu, tā kā pagāžu tajā pusē, un tad es esmu tas, nu, kas mazliet palīdz iedot to, nu, kad, jā, vajag to mazliet to apliecinājumu vai to jāvārdu, un tad, man liekas, tas, jā, bet ir vairākas reizes tā gadījies. Nē, nu, ir arī, nu, tā, ka pēc kaut kādiem treniņiem cilvēki atnāk, ka, jo es jau, nu, principā, es jau neko nedaru. Es viņiem radu situāciju, ka viņš paši atklāja, es jau pats, nu, pamatā neko nedaru. Es ļauju viņam, nu, tā kā nofokusēties un atklāt, un tas ir tas mans darbs īstenībā, ja, es tur nekonsultēju vai nestāstu cilvēkiem, kā dzīvot, bet manas profesionālitāte ir dabūt ārā, nu, kas ir viņā iekšā, un tad jau cilvēkos šausmīgi liela resursa, un viņš šausmīgi daudz var, bet ir tās bremzes vai tie šķēršļi, nu, kurus jāpalīdz pārkāpt, un tad, jā, tas ir baigi patīkami, tieši šķērši pārvieši, nu, līdzīgi kā sportā, droši vien arī tur tu ej, un tad tu krīti un necelies, jo, nu, tas ir tas svarīgākais, ka piecelties, un tad dažiem cilvēkiem vajag citus cilvēkus, dažiem nevajag, un tad, kā saka, neviens čempions bez trenera nav izaudzis, un tad esam tas, kas, nu, palīdz, nu, tajā personiskajā izaugsmē būt čempioniem, nu, tā. Man tev jāpiekrīt, ka tieši tie emocionālie spērieni ir daudz efektīgāki nekā, ka tu tur ucinies kaut ko. Tev viss sanāks, galvenais tā, uzreiz pasaki, kā ir. Un tad cilvēks vai nu viņš to uztver, viņš ir tālāk attīstīties, vai nu viņš, nezinu, varbūt ir jau tādi cilvēki, kas apvainojās uz tādu tiešu valodu konkrēti. Nu, ja saku taisnību, tad reapvainojas. Saņemies lupat, bet jā, bet tur uzmanīgi, tur jāstāst, kurš kas strādā, un tas cilvēku uzdevums ir atklāt, kas viņiem tieši strādā, jo ir cilvēki, kuri, nu, es zinu, iet uz kardio treniņiem, kur tāpēc, ka uz viņiem bļauj. Nu, tāpēc viņiem sanāk, nu, viņiem patīk, ka viņiem bļauj, kas tu nevar, bet es tomēr esmu tas pozitīvās motivācijas piekritējis, ka tomēr, nu, kad nē, nu, tur var satraumēties. Tu jautājums, kāpēc tu gribi, lai uz tevi bļauj. Nu, tā, bet nu ir cilvēki, kuri slinki, un viņiem svarīgi, lai nu, sapurina, bet es saku, kad, ne, kad, nu, tas var būt traumas pēc tam, bet, nu, tas svarīgākais, man liekas, jā, kad ir kā, jo izrādās, nu, arī cilvēki, kas saka, ka nav emocijas, viņiem ir emocijas, nu, tādā, viņi ir emocionāli iekšēji noteikti, un tad ir vajadzīgi šīs te cita emocija, kas mazliet satricina, un tad novirus pareizā, jo emocijas enerģija, jautājums, kā tu viņus vadi, tāpēc arī, nu, kad manā darbā ir tā, ko mēs pirms tam runājam, tā emocija vadība. Nu, kā tu māki tās emocijas ievadīt tur, kur, nu, tev liederīgā vietā, virzienā un tā tālāk. Tāpēc jau es arī minēju intervijas sākumā, ka, nu, darbs ar cilvēkiem, manuprāt, ir ļoti sarežģīts un grūts, jo tās individuālās pieejas, ej, nu, tu saproti, kas kuram atbilst vairāk, bet tāpēc tu esi profesionāls, Māri. Tu zini, kā ir jādara lietas. Klau, nākamais jautājums būs par pārgājieniem Jā. Kalnos, jo es zinu, ka tu, internetā bija rakstīts, mājaslapā, ka tu vedi pārgājienus Nepālā. Bija minēts Everesta bāzes nometnes trekings un Gosaikunda taka. Es gan zinu, ka to arī Latvijā pat pandēmijas laikā izpētīja jaunas vietas, bet pie tā mēs atgriezīsimies nedaudz vēlāk. Bet mans jautājums ir sakojošs. Kad tu atklāji sevī to kaislību pret pārgājieniem? Kas tevi vilināja tad, kad tu to atklāji, un kas tevi vilina vēl šobal dien šajā visā procesā? Sapratu jautājumu. Tā mazliet atkāpa pagātnē, es baigi atceros, ka bērnībā, nu tagad es tā atceros, kad bērnībā vecāki ņēma visādos pasākumos, nu tas ir turismu pasākumos līdzi. Un tad, protams, ka pusaudzī man, nu, mazliet besī, nu tā kā, nu tas, nē. Nu tā kā, nu tur jāiet, es taču negribu tur iet, agri celties, jābrauc kaut kur LR atā tālu. Bet tad bija tāds mazliet pauze, un tad, kad
kad es sapratu, ka es varu viens pats iet, nu, tādā ziņā un ar draugiem, nu, kur par laimi bija arī grib, nu, līdzīgi, ka viņiem patika iet pārgainies dabā. Un tad tas pavilkās, un tas svarīgākais, man liekas, ir tas, kad tā došanās dabā, tā ir tā atgriešanās pirmatnībā. Un tad tagad jau, nu, kad gadiem ejot un vairāk apzināti ejot pār, jo pirms tam jau tu, protams, ka tu esi jaunies, tu vienkārši ej, un tas ir tusiņš, un tas ir forši ugunskurs un romantika un tamlīdzīgi, ka tagad jau es eju apzinātāk, un tur jau sākās ar atjaunošanos, un kur mēs, tā kā darbs ir ar cilvēkiem, tad daba ir vienīgais ātrākais veids, kā tu vari atjaunoties. Jo tur ir miers, tur ir cita enerģija, tur ir iedziļināšanās sevī vai būšana kopā ar cilvēkiem, kuri tev tiešām patīk, jo tu nu, parasti pārgainam neiet cilvēkiem, kuri tev nepatīk. Tu ej parasti vienmēr ar cilvēkiem, kas tev, nu, vismaz ir pozitīvi un kaut kā, un tad tur īstenībā tā iešana dabā pārgaina ir tas, kas ir īstenībā tev tā kā iet pirtī, apmēram. Nu tā, nu tās katru sestdienu, jā. Tad arī sanāk, ka, nu, dažreiz ir sliņķīts un negribās, ai, ko tur akal iet. Bet nu, tas ir tas, pēc tam es baigi priecīgais, jo ir kustība, ir daba, ir atjaunošanās, ir forši cilvēki, dažreiz viens patsē, tad tu tiec galā ar savām domām un tu visu to stresu un tad tu atgriezies atkal to var uzsākt restartu atkal no jauna. Nu tā. Kā jau teicu, redzēju internetā, ka var pieteikties uz šiem pārgājieniem Nepālā, mm-hmm. bet kā, man interesē, kā notiek tā pieteikšanās? Cilvēki ierauga, piesakās, viņi droši vien sazinās. Tu izstāsti to visu instruktāžu, un tad cilvēks satiekas lidostā. Nu, tā... Kas notiek tālāk? Mazliet atkāpi, vienu posmu izlaidu, kad mēs, nu, pirmkārt, nu, labi sadzīšos, mēs tos cilvēkus nostalkojam, nu, tā kā paskatāmies, kas viņi ir, un tad mēs parunājam, un tad mēs ejam treniņu pārgājienā. Kastīgs, ja? Jā, negluži, jo īstenībā kalnos tev ir, jā, kad tu eji kalnos, nu tas nav parastā, ka tu eji augstāk pa 3000 metri, tu mazliet ir jāzina tie cilvēki. Jāiepazīst cilvēki, plus cilvēkiem jāiepazīst tev kā vadītāji. Jo ir brīži, kad, nu man gan nav gadījies, bet principā tu redzi, kāds būs vadības stils, kāds izskaidrot visu fiziski, tas nekas, ka viss uzrakstīts, nofilmēts vienalga, cilvēkiem ir jautājumi. Ir jājautā, bet tajā brīdī, kad mēs ejam, es arī skatos, vēroju cilvēks, kā viņi uzvedās, un man īstenībā neinteresē tik daudz, kāds viņam ir ekipējums, bet kā viņi rīkojās, kad ir grūti, kad ir nogurums, kad iesaist besīts un jautājums. Un tas ir tas svarīgākais, jo fiziski nu, tā plus minus visi vienmēr var. Jautājums, vai tu nesalūsti galvā, un tikko tu salūsti galvā, tad tu arī ķermenī padodies. Un tad, respektīvi, es skatos, kā viņi strādā un kuram vajag, piemēram, dažiem vajag runāties, būt klāt blakus un daži tiešā, un dažiem nu, vienkārši vajag atstāt mierā. Bet par to mēs runājam. Tas ir tas tajā iešana, varbūt nav tā svarīgāka, tajā treniņa, ka pārgainā vairāk svarīgāks tas, tā saruna, kāds tu esi, ka tev ir grūti. Vai tad, kad tu pārvar grūtības un kas tev ir vajadzīgs, lai to darītu. Un to jāzina visai grupai, jo viņi zina, ka tam cilvēkam ir jāpalīdz, tam cilvēkam nav, viņš pats tiks galā, viņš ies lēnāk. Un tas ir tas, ko mēs mēģinām dabūt, un tas pats arī dzīvē. Nu, kad, nu, tas cilvēks pats pirmo reizi, kāds viņam pajautāja, kāds tu esi, ka tu pārvar grūtības. Ko tev vajag? Tad nu, iestājas errors. Ko? Nu, kā, nu, saņemos un to, bet izrādās ne, ir dažādas taktikas, kā cilvēki pāriet. Citiem vajag vairāk pauzīt, citiem vajag tieši otrāk maukt un bez pauzēm tik līdz galam. Un tas ir tas svarīgākais. Nu, bet tad mēs to atklājam, to zina citi, un tad komanda var palīdzēt. Un tas ir tas svarīgākais. Un tad mēs satiekamies lidos. Bet ir bijis tā, ka, piemēram, cilvēks aiziet tajā treniņu pārgājienā un saprot, nē, šis nav priekš manis. Nē. Vienmēr saka, jā, okei, laižam dzīvē. Jā, jo nu, pamatā uz kalniem ir cilvēki, kas tiešām grib iet. Un tu, piemēram, uz Nepālu es nekad nepierunāju. Jo nu, uz kalniem cilvēki izvēlās iet. Jo, ja viņš jāpierunā, tad tur augšā toču viņš varētu palikt. Bet cilvēki jau grib iet, viņiem jau ir iekšā. Nu, tas spēks jau ir. Tas, ka viņam varbūt tehnisks prasmes nav vai kaut kāds fiziskais. Bet, ja viņš ir nolēmis iet uz kalniem, nu, viņš parasti arī aiziet un uzkāp. Bet nav tā bijis, nē. Ļoti liels prieks dzirdēt. Jo man jau liekas, ka cilvēki dažreiz piesakās paši nezinot kam, kad ir kaut kāds actions. Nu, mēs jau esam līdzinu bērni, viņi nekad nezin, kā būs. Es arī nezin, kā būs. Bet es zinu, kad es risināšu to, kas tur būs. Un tas ir tas svarīgākais. Vai iešu līdz galam. Nu, tā. Vai būs briesmas atkāpšos. Nu, tā. Un tas ir svarīgākais. Zināt, nu, nolemt jau sākumā. Tas tāpat kā ar
izpletni lekt. Ja? Nu, tu zemes nolem, ka tu leksi. Nu, augšā tu, tur nav vairs lēmums lekt. Tu esi, nu, labi, tur ir iespēja mazliet arī nenolekt, bet nu, pamatā tu lec, nu, tu zemes nolem. Tu Latvijā nolem, ka tu kāpsi. Ja tu nevar nolemt Latvijā, nu, tad nu, nekāpsi. Ok, treniņu pārgājiens, un tad jūs tiekties lidostā. Jā. Kas notiek tālāk? Nu, notiek garš pārlidojums, ir diezgan nu, interesanti, jo dažreiz pārlidojums tur Abu Dabī vai kādā citā lidostā. Nu, ir tāds ilgais ceļš kāpās, ja, jo, kā saka, ceļš līdz kalniem arī ir piedzīvojums. Ja. Un tad tāds sīkums, ka nu, tā kā tās ir attīstības valsts, tur ir, jā, ir savas procedūras sākumā, lai tiktu vispār valsts, ir visādas vīzes jāpild, jāmaksā, tad tur ir trekinga naudiņas jāmaksā, nu, respektīvi, bet to mēs palīdzam un daram. Un pirms tam var izlasīt Google, ja grib painteresēt, bet un tad, protams, ir adaptācijas diena pilsētā, nu, kas, piemēram, šajā gada nepalika Katmandu, un tur mēs paskatāmies, kuram kāds inventārs trūkst vai ko, un tad, nu, dabūn saucamie brandi no-name. Nu, tādi, nu, kā saka, iztikt var, bet risks ir diezgan liels ieķert. Nu, parasti tas tā, nu, ka tiešām kaut kas nav, tad piepērk, bet labāk ekipējumi ir nopirkt Latvijā vai, nu, pirms tam un viņu izmēģināt, jo tas ir tas svarīgākais, jo, nu, nedod Dievs tev kaut kas ar zābakiem aiziet. Tur uz vietas nopirkt zābakus un tad iet uzreiz kalnos, nu tas nav gudrāk. Par ekipējumu mēs jau parunāsim nedaudz vēlāk, bet mani interesē tas, kas ir pats izaicinošākais vadot cilvēku grupu kalnos? Tas ir, tā ir spēja kontrolēt cilvēku, nu es negribu teikt fizisko sagatavotību, bet fizisko, es nezinu kā, lai to nosauc, gatavību vai arī psiholoģisko stāvokli? Pirmais ir tikt galā ar sevīm. Tāpēc, ka tev ir, nu, tā izskatās, ka tu vedi cilvēks kalnos, nu, tu ej, piemēram, pa priekšu, un 10 cilvēki tev seko, nu, ko tu tur dari? Nu, taču pamatā nekas nav jādara, vai ne? Bet tas svarīgākais īstenībā, ko tu dari, tu plāno, domā, gatavojies priekš grupas, un tad tu vēl ar sevi jātiek galā. Nu, tev ir ikdienas vajadzības, nu, tur nomazgāties, atpūsties, ievilkt telpu, un tas ir svarīgi turēt to savu, kā saka, life-work balance. Jo, nu, nu, es esmu darbā, nu, bet, kad tu ej kalnos, tur ir 24 stundas darbs, tur nav, nu, tagad ir pulkstens 5. Jūs tur paši par sevi, es pats par sevi. YouTube'ā iešu pasēdēt, ja, un vajag to brīdi, un vajag runāt ar komandu, nu, kad grupu, kad nu, tas ir mans laiks, un tad ir menedžēs šīs divas lietas, grupu un sevi. Un tas galvenais jau sevi savākt, un tā, un tad otrais, jā, kad ir īstenībā tajā, pārgājienā tas izaicinošākais ir lasīt cilvēks un reaģēt uz to realitāti, kas tur notiek. Jo cilvēki, piemēram, kalnos vai tādos fiziski grūtos pasākumos, viņi sāk parādīt savu īsto būtību, un tad tev ir jābūt gatavam to pieņemt un tikt ar to galā. Jo ir cilvēki, kas ir jauki, šauksmīgi, nu, pozitīvi un tralalā līdz kādai ceturtai dienai, un tad tikš, ieslēdzās. Ja, nu īstais ieslēdzās. Tāpēc, ka ir nogrums, nav ēdiens, ir augsti. Nu, nu ēdiens ir, bet nu, ne tāds kā pierasts Latvijā un tā. Un tad tas jautājums, kā tu tiec galā šīm situācijām. Vai tieši otrādi vietējie ir apsolījuši kaut kādu lietu, nu, tur pie mājā, nu, klasiski internets silts ūdens cilvēkam jāstrādā, nu, kaut kas jāizsūta uz mājām, vai mājinieki nesatraucās un nav neviens ne otrs. Nu, kā tu tagad tiec galā ar tiem nu, vietējiem un kā tu tiec galā grupu? Nu, tad tā manageēšana. Viņš pat visu laiku, un jā, bet tas svarīgākais, jā, es domāju, tā trešā lieta, jā, kad ej, tad tu skaties cilvēkiem. Tu vispār nu, pamatā tu nesklausies, ko viņi runā. Skaties viņas darbības, kustības, rokas, sēž, nesēž ar ko kopā, nu, tad vēl tur ieslēdzās grupas dinamika. Mums nav, man liekas, nekad bijis. Tad mēs to grupu mēģinām veidot jau sākumā, ka tur nav baigais kašķis. Nu, ja gadījumā kaut kāds tur iekšās kaut kā sāk burbuļot, tad tavs uzdevums ir moderēt tos, tās sarunas, vai lai tur tas kaut kāda nesaskaņas neeskalējās līdz konfliktam vai kaut kādam naidam. Nu, man tā nav gadījies, bet es zinu, ka nu, piemēram, jo lielāka grupa, jo nu, tas ir lielāks varbūtība. Lielāks bardaks, jā. Jā, kas atkals nu, rezultējās uz drošību. Jā. Nu, tā. Nu tā, jā. Vai ir bijis tā, ka kāds no grupas, jūs tur reiet, teiet, visu kārtībā pienāk un saka, Māri, klausies, man šķiet, es nevaru, man pietiek.
Jā, ir gadījies. Un ko darīja? Tad mēs apsēžamies un izrunājam. Bet tas galvenais atruna, ja mēs vienu plānojam, vienmēr ir atkāpšanās ceļš. Nu, ir vietas, kur nevar atkāpties. Un tad es saku, ja mēs iesim, rīt iesim, tad vairs atkāpties nevarēs. Tā kā nolem šodien, bet es nekad nu, neuzspiežu. Es, bet, ja es neesmu, no manā stilā nav spiesti dzīt cilvēkus. Un tā, es viņus atbalstu, cik varu, bet viņu lēmums ir ietvainējies. Bet ja cilvēks nolem, es neiešu, kas viņu pavadīs lejā? Ir kāds no instruktoriem vai vietējais nu, šerpas šajā gadījumā. Nē, tā ir tā, ka cilvēki vienu neatstāja. Nu, principā, audorā vai mežā pamatā viens cilvēks nav. Jā, tas bija tas, kas man interesēja, ko darīt. Ja, piemēram, zini kā, es esmu no tiem cilvēkiem, kas vienmēr izdomā to šausmīgāko scenāriju. Piemēram, es tur kāpšu kalnos, iešu pārgājienā, a, ja nu es salaužu kāju pēkšņi paklūpa, ja man iedzeļ, nezinu, kaut kāda indīga bita, nezinu, vai kalnos Jā. Ir bitas, vai čūska, ko darīt? Vai arī man ir slikta duša un es saprotu, nē, nu es nevarēšu to izdarīt. Ko darīt tādos gadījumos? Nu, redzi, tāpēc ir instruktori vai kādi pieredzējuši biedri, kuriem jārūpējas par saucamu risku menedžmentu. Mēs paredzam, ka tā būs. Mēs zinām, ka tā būs. Un mūsu uzdevums ir paredzēt šos te soļus. Čūska, ko daram, helikopters. Nu, tā, kur viņi izsaukt, kā viņi izsaukt un tamlīdzīgi. Nu, ir vietas, kur tas risks menedžments nu, ir risks, bet kā tu zini, jo lielāks risks, jo foršāk. Nu, jo nav riska, ir garlaicīgāk. Ja nu izņemot tas ir nav retrīts vai nu kur miers ir svarīgs, bet pamatā tas, bet mēs ejam riskantās aktivitātēs. Bet nu kā tu zini arī uz ielas var tagad ārā ledus un var paslīdēt un ja, bet tas mūsu uzdevums vai nu kopīgais uzdevums mēs atrunājam šo te situāciju. Ja tev paliks slikti, ko mēs darīsim. Tu zini, es zinu un mums paliek tikai izpildīt un tad reaģēt, kā tev var izdarīt. Nu, mēs esam atrunājuši situāciju, ja tu, piemēram, nu, esi, nu, kas ir normāli, ka tu esi bailīgi un kalnos, piemēram, dodies pirmo reizi, mēs atrunājam, līdz kurai nometnē tu vari iet, un, nu, mēs te varam nogādāt lejā. Ir brīži, kad, nu, ir jāiet nevis uz leju, bet tikai uz augšu, nu, jo nav versija, jā, bet tas ir tavs lēmums. Nu, mēs tev atbalstīšu, mēs zinu, atņemšu somu, mēs zinu, nu, tev turēšu roku vienalga, bet mēs tev dabūsim pāri. Bet tas būs tavs lēmums, ka tu gribi iet pāri. Protams, mēs skatāmies, ja fiziski redzam, ka tu nevari, bet tu ej un domā, ka vari, mēs tev noņemam no trases. Nu, jā, tur tā diezgan nežēlīgi tas noteikums. Nu, es būšu tas, kas tev noņems. Ja es redzēšu, ka tev tur putus nāks, nezinu, acis griezīsies, mēs tev ņemšu nost vienkārši, pateikšu visu. Jā, bet vai ir bijis tavā praksē tāds gadījums, ka tiešām cilvēkam paliek ļoti slikti un tur jāsauc helītes? Jā. Un cik ātrā laikā ierodas helikopters? Kā kuru reizi? Atkarīgs no mākoņa biezuma. Cik ir bijis ilgākais? Man vienreiz tikai gadījies. Nē, nu, bija tā, ka bija... Pa nakti bija jāpaliek, ja nevarēja vakarā izsaukt, un nu, rīti atbrauc ar stundas nokavēšanos. Tā kā, ir jā, tā. Kā tu jūties tajā brīdī kā vadītājs? Nu, ļoti slikti. Bet tu jau nebrīkst to izrādīt? Nē, tas uzdevums ir tā, kā esam mastering emotion saucamais, ka tu vari nolikt to emocionālo. Jo pirmais jau jautājums, kāpēc ar mani, ja? Bet tas nē, nu kā cilvēkam vienkārši paliek, nu tā ir, jo mēs savu ķermeni nepazīstam kalnos vai grūtos apstākļos, kas tur netestē viņu katru dienu. Ja, nu, mums jābūt gataviem reaģēt situācijā. Nu, tad arī reaģē. Nu, tad arī nu, noliek nost, viss mēģina maksimāli darīt visu, ko jādara, lai saglabātu cilvēku veselību, dzīvību un vēl otrs ar grupu tik galā. Lai, protams, ir iespēja, mēs parasti ir divi, trīs instruktori, kas ir turpatās, nu, kad attiecīgi, kad tu satraucies par to un pārveiz otrs instruktors satraucās par attiecīgi citu lietu. Nu, viss ir atstrādāts, jo tas risks ir ļoti liels, līdz ar to arī drošība tiek paredzēta, nu, tā kā dubultā. Nu, kas notiks, jā, tā. Wow! Es nevaru iedomāties pilnīgi, kā tu jūties tajā brīdī, bet tu esi profesionāls. Tu esi profesionāls. Nu, tā. Pieredzējis, tā varētu teikt. Pieredzējis cilvēks. Klau, nākamā lieta. Kā ir ar mazgāšanos? Kā ir ar ēšanu kalnos? Ir dažādas versijas. Jā. Ir vietējā versija, nemazgāties. Nē. Nu, tas tā, jo īstenībā tie puteklīši vai tas kalna atmosfēra, viņi veido tādu aizsargslānu, un īstenībā tu viņu nomazgājot,
var sev apdedzināt. Nu, tad, jo augstāk kāp, tad kābeles mazāk, saule asāk un tamlīdzīgi, bet, protams, cilvēki mazgājās. Un tad nu, tur ir iespēja, jo, kas lai saprast, ka kalnos jo augstāk tu kāp, jo mazāk dedzināmā materiāla. Ja? Un līdz ar to tev ir dušas, nu, vanabī duša, ja? Mm-hmm. nu, ir tādas, ja, pa kurām tu maksā, bet ja, jo tu augstāk kāp, tev vienkārši uzsildi karstu ūdeni spainītī un tu mazgājies spainītī. Vai otrs variants, ko Džeki izmanto, lai nebūtu jāmaksā viņa mitriem salvetēm. Nu, tā kā... sevi apmazgā un tas ir tas, nu, nu tā higiēna ir jāievēro. Nu, tas ir noteikti. Sevišķi tāpēc, kad tas, gan zinām, svīsts, ja tu nožūst, paliek sāls kristāliņi, kas nozīmē, tev ir augsts, līdz ar to tavs uzdevums ir īstenībā nomazgāties. Cik ātri vien iespējams. Nu, tādā ziņā. Nu, tad arī dažādas risinājums ir, bet, nu, jā. Meitenēm izaicinājums matus mazgāt augstā ūdenī. Ir meitenes, kas cieti mazgāts, ir meitenes, kas nesā cepuris. Nu, tā. Nu, jā, liekas, ka tas par tiem matiem tas vispār otrajā plānā paliek. Nu, nē. Tas ir tas, jā, un tad jautājums, kā izrāvēt meltus, jo, redzi, kalnos ir augsts, un, ja tev paliks slapi mati, tev no rīta sāpēs galva. Nu, tā, ka tur ir diezgan meitenēm liels izaicinājums. Džeki, tur, piemēram, bārdu. Priešu kam. Senāk, cik dienas jums tas pārgājiens notiek? Ap 8 līdz 14.21. Ok. Ne, bet, nu, te, jo zemāk nokāp, tad jau ir duša vai kalnu strauc vai sniegs, nu, tad viss kārtība. Bet, nu, jo augstāk kāp, tad, principā, nu, ir dienas, ka tu nu, tā nevar nomazgāties. Tur labi, tu mēģini kājas tur nomazgāt, jo, nu, tā duša ir aplidojusi un tu ieeji iekšā un galvenais, lai nenokrist, kur tu vēl kājas nomazgāt. Bet, nu, jā, tad tu visādi mēģini sevi apkopt. Un kā ir ar ēdienu? Ēdiens ir tā, ka tur tā kā ir augstkalni, nu, tā kā viņš grūtāk sagremojas, līdz ar to ir diezgan veģetārs. Nu, principā jēdi un ir pat kalni, kuros virs 3000 tu nedrīkst nest cūkaļu, vai, nu, jo tavs kuņas nesagremo, respektīvi asins rit. Un, nu, vismā pietiek. Jā, vai nu spied uz snikariem vai uz vietējo rīsiem, nu, uz dolbātu. Jā, tā. Nu, tu vietēji, principā jāēd vietējais, tāpēc, ka attiecīgi viņš dod spēku vai tajos platumgrādos viņš ir attiecīgi vajadzīgs, bet, nu, piemēram, tādā Everest Base Campā, nu, tur jau ir vispār ideāli, tur tā kā ļoti daudz amerikāņu grupas iet un Eiropas grupas, tad tur ir burgeris var dabūt, picas var dabūt, visu var dabūt. Vienīgi, tas ēdiens ir garšīgs? 90% jā. Īstenībā tas ir tieši Nepālā, nu, tie cilvēki, nu, nezinu, viņi tiešām māk pagatavot. Mums bija visgaršīgākais roltons pasaulē pa 35 euro centiem vietējā koka būdā. Es nezinu, mēs nezinām, ka tas ir roltons, nu, tā kā roltons, kā viņš sausā zupa, jā. Viņš tur sīpoliņus ielikt, tomātus ceptus, nu, varšiņ pusstundu gatavoja roltonu. Parasti 5 minūtes uzliek karstu ūdeni un visi, un nenormāli. Un viņi nenormāli labi, nu, garšīgi. Māk gatavot ēdienu. Nu, tas ir amazing, vienkārši tu. Protams, ir uzmanīgi, tāpēc kalnos viņi lieto daudz eļu un tur daži ēdieni jūsu vēdi vēderiņam var ieberzties, bet pamatā ļoti garšīgi. Nu, viņi ar eļu vienīgi pārspīlē vai tur pārdedzina kaut ko, bet tā ir ļoti ēdama. Un tajos populārajos trekos, principā, jau visu var dabūt. Nu, arī ilī kafiju un tur cappuccino, kafe latte un bulciņas, ja, un tā, bet bet citās takās, jā, rīsi. Nu, tā. Un kā ir ar cenām? Nu, jo augstāk kāp, jo dārgāk. Wow. Beigās, laikam, tur augšā meitenes norāvās pa 7 eiro springlus čipšus un kolu arī, laikam, bija kaut kādi 5 eiro. Dārgākie čipši, laikam, viņi mūžā bija. jā, tāpēc, ka kā pasūtīja zupa, bet nu, nav kartupeļu, un tad vienkārši tos čipšus metas. Nu, bet meitenes bija nopelnījuši visu kārtībā, viņas bija uzkāpuši, viņas varēja pa 7 eiro nopirkt mazo čipšu pats. Nu, tā, nu, augst, tāpēc, ka tur nes, nu, respektīvi, tur nevar savādāk. Tie cilvēki nes to tavu, tu jebko, savu ēdienu, malku, drēbes, visu viņi nes augšā. Viņiem arī jāmaksā. Nākamais jautājums šķitīs dīvains, bet tajā pat laikā normāls. Klausies, kā ir ar tualetēm kalnos? Visādi. visādi. Nē, nu, ir klasiskais tējs tajās namiņos un mājās ir sausās tualetes. Ja? Bioloģiskās gribas teikt, bet nu, tur gluži nav bioloģiskās. Un tas, un tad ir otrs variants, ka, nu, piemēram, ja tu ej jau ekspedīcijā tam līdzīgi, tur ir dažas vietas, kur tu
nu, vienkārši dari to dabā, zem akmeņiem. Cerams, ne uz tā, kas lūdzu, nedariet to. Ir cilvēki, kas nezinu, kāpēc to dara, bet nedariet. Tad jūs jums ugunskura dūma vienmēr nāks. Ja jums vasarā nāk dūma, tad jūs skaidrs, ko jūs esat darījuši kalnos. Bet, stūps joks. Bet, jā, pamatā, nu, jā, nu, tur, kur var. Vai kur tev atļauj. Emocijas atļauj, tad ir. Bet, nu, svarīgākais ir tas, ka nu, tagad ir laimīgi ir populāra kultūra, ka, piemēram, ja tu ej augšā kalnos vai ledājos, ka tu to dari attiecīgos traukos un nones lejā. Nu, tāpēc, kad, nu, lai kā tā kā nepiesārņot to svēto kalnu vai, vai nu, citas, citu ceļotāju, tā kā takas vai kam līdzīgi. Nu, ir tā, kad ir cilvēki tiešām, kas nes līdzi un pēc tam nes lejā. Bet pamatā tur jā, sausā tolis pamatā. Nu, tāds caurumi. Nā, nu, Āzija atvainojas. Nu, nav poda, ir pēdiņas un ne, nedrīkst iemest telefonu. Kā, naktīs zvaigznes fotogrāfēt pie reizes ies, bet ne, tur tā uzmanīgi, jo tur iekrīt. Tur. Starp citu runājot par fotografēšanu, vai ir gadījies tā, ka jūs ar grupu ejat un pārsvarā kāds tikai vienīgi fočē un filmē visu, kas notiek un neizbauda to kalnu burvību? Teikšu nē, tāpēc, ka mēs pat dažreiz speciāli ejot apstājamies un es cilvēkiem rādu, ka jāstāv uz aizmuguri. Tāpēc, ka cilvēki iet tajā iešanā, viņi, nu, tā kā viņiem nav spēka. Nu, mums ir līdzi. Arvids Brānos fotogrāfs, nu viņš iet un viņš, viņu mērķis bija fotografēt, tāpēc, kad mēs jādomājam, fotogrāfiem iet, viņiem ir mērķis nofotografēt, bet ir tā, ka cilvēki, kad apstājās, tad viņi grib šo te fotografēt, grib paņemt tos mirkļus tam līdzīgi, bet manā pieredzē ne, nav tik traki. Tur pirmajās dienās izlādē bateriju un visu, bet jā, bet tur tie skateri ir un tad cilvēki... Nu, es arī aicinu vai palīdzu saprast, ka var arī nefotografēt, es pat, man pašam patīk fotografēt, ļoti, jā. Un tā, bet nu, tad tu vienkārši noliec malā un pabaudi. Nu, kad tu gan nofotografē, un tad, nu, par, tur jau ātri nofotografē, ieliec kabatā un baudi. Nu, ja tu 5 minūtes fotografē, 20 minūtes skaties. Nu, tā, ka tas ir tas arī. Nu, lai ir balans, jo ir jau gribas jau atvest tās emocijas. Protams. Un tagad arī, tagad, kad nevar ceļot, tad tu visu laiku klikšķini un tur griezt vēnās var, un tas ir skaisti un forši. Nu, vajag nofotografēt, vajag. Tu vari savienoties ar to vietu, kā bija, jo, piemēram, man patīk, kad mums arī nāk līdzi fotogrāfi, un tad viņi parāda savas bildes pēc kāda laika, un tad, oh, es tur esmu bijis. Nu, tā kā Instagram bildēs, kur nu, ceļojumu portālu rāda, kur tur ietekmeļi tur bijuši, un tur, bet tev parāda, ah, bet tu arī tādā esi bijis. Bet tev tā neliekās. Tur, tur ir kāds tevi nofotografējis, un tu redzi, oh, jā. Life is beautiful. bet vai tu neesi apsvēris domu taisīt vlogu no šiem pārgājieniem kalnos? Varbūt, lai vairāk ieinteresētu arī citus. Es esmu... Piemēram, tādu kā mani, kura gribētu, bet nu, nedaudz baidās. Es to daru nu, nosacīti mazliet savā Instagramā, tas jo mans tas mērķis Instagramā varbūt neparādīt sevi, bet vairāk, ko es daru, un tādā veidā iedvesmot citus. Bet jā, es esmu par to domājis, bet es saprotu, ka man dzīve tik strauja un dinamiska, ka es kaut man jāatrot tas veids, kādā veidā to izdarīt. Nu, kad man īsti aprakst, īsti tas, jo... Nu, man dzīve, nu, it kā tagad arī būtu jāsēž bierā, tam līdzīgi, nē, es, nu, tā kā es kustīgs, man, nu, es vienmēr, es tagad, man speciāli folderi, ziniet, varbūt daudziem tā ir, nezinu, kad ir folders tas, izšķirot bildes, tur izšķirot dzēst, jā, nu, nu, kad būs vecumdienu sēdēs, tad varēs klikšķinot, un tad varēs... Mazbērniem rādīt. Jā, jā, jo jauni nāk jaunas emocijas, jauni piedzīvojumi klāt, un tad attiecīgi, tev ir tas, nu, tā vēlme vairāk doties ārā, nekā sēdēt pie datora vai ekrāna, telefona. Nu, tad ir, ja traki, jo, piemēram, arī pagājušajā nedēļā bija ļoti brīnišķīgs pārgājiens, tur bija kaut kādas 4 dažādi laika apstākļi, uz lidošanu uz ledus, tur pa mazām upēm iet pa ledu, tur iet pāri ūdenskritumus, atklāt ledus, un tam līdz, protams, tu esi nofočējis, un tagad skaties, o, bāc, tik daudz bildes, nu, nē, ielikšu kādas 10 pietiks. nu tā, ka tev tiešām tu jau domā, kur tālāk iet un tā, un tev tas, jā, jo tā dalīšanās, tas tomēr ir darbs, nu tā enerģija patēriņš tur ir, un tad tev jāpārdur, jo neliks sviestu, neliks tev, jā, nu kaut ko forši jāieliek, jā, un tā. Bet jā, jā, tas es padomāšu par to vairāk, jo nu es esmu domājis, bet nu jā. Es noteikti sekotu līdzi.
šim tavam saturam. Labi, tad es apstīšos, kas tad tur man ir sakrājies. Ja es jau tagad arī apsardomu, tā pārgājienas kalni izklausās interesanti, varētu pamēģināt. Tāpēc esmu tiešām ļoti priecīgi, ka mums ar tevi šobrīd notiek šī saruna. Un varbūt arī skatītāji, klausītāji arī apsver šādu domu. Māri, skaidra lieta, kā ar vēlmi doties kalnos nepietiek, ir arī vajadzīgs ekipējums. Kāds ekipējums ir nepieciešams un kur cilvēks var dabūt šo konsultāciju? O, tas tāds labs jautājums, jo tas ir īstenībā viens tāds, kā saka, gan precīzs jautājums, gan tajā pašā laikā tāds strateģisks jautājums. Jo par to konsultāciju parasti tu pārdevējiem it kā jāzina, tā sava lieta, tas savs ekipējums. Tagad, ja agrāk, pirms, nezinu, 10 gadiem bija vienkāršāk, tad tagad tās industrijas tā attīstās strādā, ka tu es jau vairs nesekoju līdz, kāds materiāls, kurš tur, it kā tas populārais Gore-Tex, jā, un tā, bet ir vēl vairāks citi materiāli šķiedrs, un tad tur, paga, kas, kur, kā, un tad tev jālasa vai jāskatās YouTube'ā, to atsauksmes un tā. Bet tā pirmā lieta, man liekas, kad to, ko es sapratu, jo man arī jautā, protams, ko darīt, un tā ir, es teiktu, vajag iegādāties pamata ekipējumu, viņu nēsāt, un tad saprast, kas tev dara un nedara. Jo, es varu ieteikt kaut kādas zābakus tamlīdzīgi, bet citiem atkal dar botas vai augstās botas, vai piemēram, tā paša termoveļa vai drēbes, kuras silda, kuras ir patīkamas, kuras strādā krās. Un tad īstenībā tev ir jāaiziet uz veikalu. Es tagad domāju, tagad pandēmijā. Jāuzģerb, jāsaprot, kā ir, un tad jāpārbauda praksē. Un tad tas otrs ekipējums būs tas, ko tev vajag. Tā kā snowboard, tu no sākuma brauc, un tad kādu laiku, un tad tu saproti, ko tev vajag. Tāpat ar ekipējumu. Var izlasīt, var ieteikt to labāk, forši, bet tev ir jāizdara tās pirmais solis, jāizmēģina, un tajā brīdī pēc tam tu varēsi pateikt, ko tev tieši vajag, vai kas labāk. Ja? Tas pats, ka ar hūdiem, ja? Man arī ir, ja? Viņš izrādās, ka viņš ir nenormāli forši lidojot. Tāpēc, ka tu acīm priekšā un visi guli savā pasaulītī, tam līdzīgi. Tā, prieši kam viņš vajadzīgs, vai piemēram, tur krokši, vai es nezinu, kaut kādu tur appavi. Kuri vai ne, vai piemēram, man zābaka. Man viņš patīk viņas, kāpēc viņas ziemā, tagad es viņas valkāju, tāpēc, ka man viņas nav jāšņoris, viņas ieliek kājus, izskrien tur, kur man vajag. Jā, bet tas ir tikai ar laiku, tu saproti, kur ir zābaka vai ne. Ir kalniem, kur ir, nezinu, parastam mežam tamlīdzīgi, jo parasti tad, kāpēc teicu strateģis, tāpēc, ka ir dažādos veikalos pārdevējs prasa, ko tu darīsi. Un tad, piemēram, tā kā iesācim atnāk, viņš nezinu, tas pārdevējs prasa, tu uz kurien brauks, cik ilgi tu iesi, cik bieži gadā tu iesi, kas ir loģiski jautājumi. Tas ir, lai tu saprastu, vai tev vajag pro zābaku vai vienkārši zābaku. Bet, tas cilvēks apjūk, un tad viņš nelaimīgs jūtās, ka viņš ir tā jautā. Es nezinu, es gribu pirmo reizi pamēģināt. Kalnos pārgājienā, tā. Es nezinu, tur, jā, un tad tur ir dažreiz, tā kā tā outdoor industrija Latvijā jau maz, tad viņi saka, es ar Māru pārgājienu. Skaidrs šitie, tie pārdevēji zina. Ok, labi, sapratām, nāc šo, es tev parādīju šito. Respektīvi, ja paveicās, jā, forši pārdevējs, kurš zina, jo. Un tad, jā, bet tad tie ir jautājumi, kurš sev jāatbild, cik tad tev vajadzēs. Jā, vai tu pārgājienai ies tikai izkāps no mašīnas, noies 5 km pa dabas taku, jā, pa dēļiem un atnāks atpakaļ. Vai tad tev baigi, ja godīgi tenisčībām var iet parastajām, vai sporta apaviem, kas tev ir. Bet, ja tu esi tā nopietni nolēmis, tad arī es teiktu, klasiskais teiciens, mēs neesam tik bagāti, lai pirkt lēts mans. Varbūt nopērts. Un tagad ir tā kā tā outdoor industrija, ārdzīves industrija, tā piedzīvojumi, viņi iet uz to pilsētas sērijām. Ja? Piemēram, Sportlandam ir North Face un tie, viņš kļūst pilsētai. Bet apģērbs ir labs, ja? Un līdz ar to tu vari lietot gan pilsētā, gan mežā, respektīvi piedzīvumās. Un kad tā kvalitāte atbilst, un tas, man liekas, ir tas foršums, kas sāk apvienot. Vai, piemēram, tagad bija ziema cilvēki, ziemas pārgājienos trenijos nāca sporta snowboard apģērbā. Tāpēc, ka ir džinsi vai snow bigs. Protams, snow bigsēs nāks ārā minus 20. Kad tu mēģini piemērot to ekipējumu dažādām vajadzībām. Kad nav tā, ka tur vajag tur viens pārgainam, viens laivām, viens skriešanai, viens treniņiem.
Ritni, ne, kad ir tur iespēja apvienot, jo, nu, ja tu neesi pro sportists, tad tev principā nu, tagad tās tā apģērba līnijas gan apo līnijas pietiekoši labas, lai tu varētu abās vietās. Nu, jaņem vērā, ka, piemēram, es savus kalnu miļo zābaks nenēsāju. Pagājušajā gadā es nēsāju, es viņus iznīcināju, tāpēc, ka sāls. Nu, ka tev ir jāskatās, tomēr, tas kalnu ekipējums un tā, bet tā es gāju, tāpēc, ka, nu, viņš šausmīgi ērts arī. Nu, man birojā pārmet mārtu, neesi mežā un pārgāju un atnāca normālā kosti, nu, tā kā normāla apģērbā pilsētas, bet viņš ir ērts, nu, kā tāpat kā. Nu, ja kurš ekipējums, kas der, nu, tu viņu, tev viņš patīk, tu viņu nēsā, nu, tā, tev nevajag tā, un tas tā. Nu, tā, pa ekipējumu, es tā baigi plaši atbildēju, bet tā baigi grūti ieteikt, vienkārši saku, tas vienkārši vajag pamēģināt, jā, tas ir izdevumi, bet tad tu zinās, kas tev patīk, un kas tev nepatīk, vai tev patīk, tur, nezinu, ar podziņām, bez podziņām, traucē, netraucē, tur, nu, tā. Ja es nolemšu iet kalnos, ja pārgājienā, tu būs pirmais cilvēks, kam zvanīšu par konsultāciju. Un es būšu uztaisījis blogu, lai tev būtu vieglāk. Tam citu, jā, tas ļoti noderētu. Jā, nu labi. Tā kā pieraksti šo lūdzu. Jā, man ir plāns vizualizēt, jo, zin kā, dažreiz par runāšanu nepietiek, vajag nu, uzzīmēt, parādīt, nu šitā. Jā. Es varu atgādināt. Nu, paldies. Facebookā jāsatraudzējās. Zad, insta, nu, Māri, pēc šīs intervijas. Klausies, es dzirdēju vienā no intervijām, ka Covid laikā tu Latvijā esi devies pa ļoti skaistām vietām. Vai tu vari mums atklāt, ka šis bija pa vietām? Es domāju, kuru interviju tu lasi, lai kuru vietu tu gribi zināt. Zin kā, tur tas tāds provokatoris jautājums, jo esmu jau kādu laiku nolēmis nedalīties ar vietām. Kāpēc tā? Tāpēc, ka cilvēki, kuri dodās, pēc, nu, ne tikai pēc manām, bet arī daudziem citiem, bet ne visi, protams, ir arī foršie cilvēki, viņi šīs vietas nobradā vai nu, tā kā tur uztais māls. Un līdz ar to es nedalos. Bet to, ko es noteikti varu padalīties, ir tas, ka ir dažādas aplikācijas un, principā, un arī nu, blogi, ja, mājaslapi, kā piemēram dodies dabā vai nu, dodies.lv vai kaut kā cita, kur ir šie te maršruti, kur tu var apskatīties un paskatīties, kā ir vai Latvijas valsts mežu kartē, kā es vienmēr sāku pastieties, kur ir apmetnes oficiālā vieta, ugunskura vieta, esiet gatavi, ka brīdienās būs daudz cilvēki. Bet tas ir starta punkts, un tālāk jau jūs varat apiet sev, izplānot savu maršrutu, un es īstenībā tur gan es rakstīšu daudz, kā jūs varat iet, nu, paši izvēlēt stakas, jo Covid laikā ļoti daudz šīs te oficiālās stakas ir pārbāstas, un nevajag tur braukt. Bet Latvijas Malas Meža, piemēram, parkingā nolikām mašīnu, un tad dodamies netakās, kā es saku, un tur, kur tur gribās, un tad ir. Un parasti viņas ir ļoti smukās vietās, un tev tu var atklāt vai vienkārši Google'ā uzrakstī 100 Latvijas brīnumu, draugs, viens mums tur uztaisīs, un tur ir, nu, lūk, var apskatīties un painteresēties. Jo tas mans uzdevums, tāpēc, ka es reiz, nu, meža koči, es tev neteikšu pareizu atbildi. Mans uzdevums, lai tu paskatītos, lai tu atrastu. Un kā saka šitie sensei, ja, kad pienāks laiks, tu sapratīsi un atradīsi. Jā, nu, mazliet stulbi pats, Māra, ko tu tagad man čakarī? Davai pasaka, kur jāiet, kur ir forši. Jā, es bet vispār nezinu, ko es gribu, un man vēl jāmeklē kaut kas. Tieši tur sākā, bet redzi, varbūt, nu, tev tagad šis brīdis kosmosā saslēdzās, lai tu man pēc tam pajautātu privāti. Jā, privāti es saku, tā publiski nē. Tā kā rakstiet Mārim, ja? Jā. Jā, tā kā visos taisa sejiem blogos, nu, apmēram 100 kilometru rādījus ap Siguldu, tur kaut kur mēģiniet atrast. Nu, tā nē, nē, tā nē. Nu, tad ko, upi, jūru, ir daudz skaistas vietas. Atrodiet tiešām apmeklēt Latviju vienkārši brīnišķīgi pilna ar neatklātām vietām. Un tāpat ir dažādi veidi, kā piemēram ir saucamie pamestās vietas. Jā, tur vienkārši meizīt, jā, pierobežās vietās, kur vispār nav dabas takas, jā, ir ļoti labas lietas un var apstīties. Un, nu, pietiek, tur vesel kāds 10 gadus varēs meklēties un staigāt apkārt. Jā. Vai tavā kartē jau ir atzīmēts tās vietas, kurām tu noteikti dosies pēc pandēmijas beigām? Nu, ne tikai kartē.
Domā kredīt? Nē, nē, nē. Tur arī, jā. Nē, nē, nē. Jā, protams, protams. Tieši pirms pandēmijas man sanāca noraut, man bija plānojums Dienvidamerika. Peru, Lieldienas salas, un tas ir jāizdara jau no bērnības jau stāvu. Jā. Bet, protams, Nepāla un, protams, arī Ziemeļi, tas ir Norvēģija augšā, kur var nirt ar akvalang, ne, ar snurkulī, skatīties jūrzvaigznes, golfa, siltāks straumi. Nu, un vienkārši tur ir brīnišķīgi. Un, protams, visreālāk izklāst, nu, vistuvāk Islande. Es divreiz esmu bijis Islandē, viņi pirms tam bija sapņu zeme, fantastiski. Un tagad, jā, jo mēs tādā hippie stilā dodamies, nu, ka mēģinām nu, tā kā iebraukt tur, kur, nu, tik bieži neiebrauc, jā. No asfalta nobraukt 4x4, protams, tur ir savas visas specifikas, bet nu, tas skarbums un tas, kā saka, mēnesis, kāda bija pētījums, kad Islanda ir visprecīzāk mēnesis, vai kad ne mēnesis, izskatās, ka mēnesis, nu, nav svarīgi, bet nu, varšam tiešām tur ir tas wow ir, tur ir, nu, protams, Jaunzēlanda, nu, kur arī bijis, ir būts, un tur tikai Ziemeļsala iztaigāt, Dienvidsala jāiet iztaigāt. Nu tā, kad ir. bet nu redzēsim. Laikam būs jābliež iekšā, lai varētu kaut kur tikt, bet nu, to mēs redzēsim. Skatīsimies, sekosim līdzi notikumiem un cerēsim par labākiem laikiem. bet kāds ir tavs ieteikums cilvēkiem par to, kāpēc ir jādodas pie dabas, kāpēc ir jāceļo, kāpēc ir jāizbauda šis laiks? Tā mana pārliecība, kāpēc jāceļo un kāpēc, nu, it kā varētu palikt mierā un viss kārtībā, ir tas, kad tur tas, nu, jau tagad jau ir kā klišē palikt došanās ārpus komforta zonas. Bet tas ir forši, tāpēc, ka tu dodoties ārā, gan no tās zonas, gan arī fiziski ārā, tu vienmēr atklāji, kas tev liek darboties smadzenēm un, kā mēs zinām, smadzenes ir muskuls, viņš ir jātrenē. Un ka tikko, nu, tā kā sportā, ja tu netrenējies, ja tu neizdari uzdevumus, nu, tā kā, jā, tad viņš atrofējās un paliek vēl vājāks. Līdz ar to tev visu laiku šī te ceļošana, došanās dabā ir kā muskuļu treniņš, gan fiziski, gan garīgi. Un tas, ka tu atklāji, tev lieliski iespēja arī saprast, kas jau tev ir. Nu, ne tikai atklāt nu, kaut ko jaunu, bet salīdzināt vai saprast, kas tev ir. Un tas dažreiz baigi labi dod to pašapziņu vai foršo lietu, ka tu īstenībā saprati, ka tev ir viss kārtībā, vai tev ir viss labi, ja? Nu, ka tāds cepšanās par kaut kādiem sīkiem ikdienas sīkumiem ir pilnīgi nevietā. Nu, kad ir, tu redzi cilvēks, kuri, nu, kā mēs bijām Nepālā, mums ir gudrie telefoni, ja? Mēs fočējam to tur, un tad mēs redzam, ka cilvēks ar bulinu koka arklu ar zemi. Koka arklas, tas ir, nu, tas ir sen, ja? Un ka tu saproti, ka tiem cilvēkiem, nu, viņiem arī viss kārtībā un forši, un ka tev nedabū tur labāku telefonu vai ko, un ka tas ir, kad ir daudz lietas, ar kurām to var mierīgi iztikt. Ja? Un kad galvenais ir, piemēram, kas Nepālā, ka viņiem šausmīgi ģimeniska sabiedrība, kad viņi ļoti to tur vēl dzīvu, kas mūsdienās jau ir, nu, arī mūsu ziemeļniekiem tādiem individualistiem ir diezgan, nu, tā kā aizmirsusieši dažiem. Nu, tā, un kad tas saprot, ka ir kaut kādas lietas, ja, ka viņi tur viss var runāties, ņemties, un viņi ir priecīgi, un tad tu, jā, tad tu sev atgādini, ja, ka tā ir. Jo tā došanās dabā īstenībā, ka tu atceries, kas tu esi. Ja. Dažreiz tu atklāji, un dažreiz vienkārši tev ir jāatcerās vai jāpamostās. Un tad dabā ir vislabākais veids aktīvu kustību parasti tev pamodina. Kaut ko tur iekšā iznāk, ja, un arī tādi cieti džeki vai veči, ja, viņiem arī kaut kas sākās. Nu, process, tagad es jau filozofiju aizgāju tur tajā meža koučingā, nu, tur atverās, jā, nu, tāpēc arī jāiet, lai atvērtos. Wow, Mārdi, liels paldies tev par šo sarunu, es jau nevaru sagaidīt, kad es došos kādā pārgājienā. Oh, tiešām, liels paldies tev, es tev novēlu turpmāk superīgus, lieliskus piedzīvojumus un veselību. Tā kā cilvēki mīļie, ja jums interesē to, ko dara Māris, jūs droši varat piesakot viņam sociālajos tīklos un arī pieteikties uz kādu konsultāciju, vai ne? Jā, nu var rakstīt, var arī baigi tieši rakstīt, nu nevajag man stāstu garo, Mārai divu dienas pārgainā. Kādu paklāju? Nu tā, nu. Šitās botas dar, šitie zābīši labi. Jā, nesakiet, es te varbūt domāju, nē, nu tā arī var uzrakstīt, jā, es nezinu, ko darīt, kā sākt, nu tā es teišu, ejiet. Būs labi. Paldies tev, Māri! Bet mēs ar jums skatītāji un klausītāji tiekamies jau nākamajās podcastos. Čau!
Sportland BeFirst Podcast.